Re, viss ēters ir te! Labklājības ministre Evika Siliņa izteikusies, ka starp labklājības nozares galvenajām prioritātēm ir ģimeņu un bērnu atbalsta pilnveida, iedzīvotāji, tostarp senioru, materiālā atbalsta uzlabošana, vajadzībām atbilstoši pakalpojumi, kā arī pašas nozares veiktspējas un konkurētspējas uzlabošana un attīstība. Kāds ir plāns, lai izlīdzinātu labklājības līmeņa atšķirības Latvijas sabiedrībā? Par to turpmākajās minūtēs labklājības ministri Eviku Siliņu izvaicāsim arī plašāk. Labrīt! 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 Jāteic, ka gandrīz mēnesis jums jau jaunajā amatā valdība vēl šodien pieliks pēdējos punktus uz I budžeta sarunā. Kā šobrīd izskatās un skaidrs, ka labklājības nozare ir viena no izaicinošākajām nozarēm kopumā? Kā izskatās, vai izdosies ar to finansējumu, ko esat iesniegus, kā pieprasījumu, izdosies realizēt arī prioritātes? Jā, nu, jūs jau minējāt ievadaļā, ka labklājības nozarē vajadzību ir patiešām daudz. Mēs esam arī finansējumu pieprasījušiem. Jūs jau minētajām manas vakar nosauktajām prioritātēm, gan bērnu vajadzībām un ģimeņu labklājības uzlabošanai, gan jaunu pakalpojumu un patiesībā jau esošo pakalpojumu nodrošināšanai. Es ļoti ceru, ka viena daļa no manas iesniegtajām prioritātēm tiks apmierināts. Protams, to vajadzību ir daudz, un viena no tām ir nabadzības mazināšana un pašu trūcīgāko iedzīvotāju daļas vajadzību apmierināšana. Tāpēc mēs esam arī virzījuši minimālo ienākumu līmeņa reformu. Un es ļoti ceru, ka tā būs tāds solis nākotnē, jo no 1. jūlija ir cerams, ka varētu arī tātad jau būt šīs reformas sākums. Bet skaidrs, ka tās ciparistiskās vajadzības ir lielākas. Un vienmēr var runāt par finansējumu apjomu. Taču ir būtiski arī ieviest šādas izmaiņas, un lai viņas sāktos, tad mēs arī, protams, vienmēr varam arī papildus finansēja mēģināt dabūt. Minimālā ienākuma līmeņa reforma. Ko tas nozīmē? Tādos reālos skaitļos cilvēkiem, kam ir šie vismazākie ienākumi? Šobrīd vismazākais ienākums ir 109 eiro. Tas tātad ir pats mazākais. No jūlija tas varētu augt līdz 125. Tas, protams, nav daudz, bet tas ir tātad pusgada līmenis. Un tā ideja ir, ka reizi gadā, atšķirībā no tā, ka tagad reizi trijos gadās mainās šīs summas, līdz ar to cilvēki varētu saņemt tādu, es negribu teikt, tā ir indeksācija, bet faktiski jā, zināmā mērā tādu pārēķinu atbilstošu mūsu mājsaimniecību ienākumiem, un līdz ar to neatpalikt tik ļoti no visiem inflācijas koeficientiem. Tātad katru gadu salīdzināt ar iepriekšējo? Jā, katru gadu salīdzinot ar trim iepriekšējiem. Tur, protams, var vienmēr diskutēt, kāda statistika tiek ņemta vērā. Šobrīd tie būtu trīs iepriekšējie gadi, bet katru gadu to pārskatītu. Lai īstenot šo ieceru, cik daudz naudas ir vajadzīgs no valsts budžeta? Diezgan daudz. Nu, apmēram. Tur ir vajadzīga nauda gan no valsts budžeta, gan arī no pašvaldībām. Un tā noteikti arī būs nākamā mūsu diskusija daļa, cik lielā mērā piedalās valsts un cik lielā pašvaldības. Bet gan vecuma minimālās pensijas, gan tātad šis invaliditātes pensijas nāk no valsts. Nu, šogad kā minimums 10 miljoni ir vajadzīgs. Saruns ar pašvaldībām sāktas? Sarunas ar pašvaldībām bija arī jau vakar, viņas bija bijušas jau iepriekš, bet es paredzu, ka viņas arī vēl turpināsies. Jā. 620 eiro, tāds ir minimālās algas apmērs, sakot ar šo gadu. Kā jūs teiktu, kāda būs šīs minimālās algas ietekme darba tirguma, darba devējiem, protams, arī cilvēkiem viņu ienākumos? Es zinu, ka tas bija ļoti pretrunīgi vērtēts, un darba devēja nebija īpaši apmierināta, taču man jāsaka, ka mēs ļoti atpaliekam gan no Eiropas, gan no mūsu pašu Baltijas un Lietuvas līmenī, un šis bija vajadzīgs solis palielināt par 24% šo minimālo algu. Tāpēc arī, protams, labklājības nozarē arī ir vajadzības, mēs sniedzam pakalpojumus, kur arī iespējas uz minimālo algu paliek. Es domāju, ka tas vairāk vairos legālo tirgu. Cilvēkiem ir daudziem šīs minimālās algas, un šobrīd tā pacelsies pa 24%. Jā, tāds īpaši neapmierinātību pauda gana daudz uzņēmēja tieši no Latgales reģiona. Zinām, tur jau ilgstoši un arī vēsturiski gan bezdarba līmenis augstākais, gan vidējas ienākuma līmenis zemāks, un Latgales reģiona daudz uzņēmēja teica, viņi vienkārši nevarēs maksāt šo te jauno minimālo algu. Es domāju, ka kuras pārmaiņas vienmēr tiek uztvertas ar tādu pretestību, un tas ir tikai normāli. Un es pieļauju, ka ir vajadzīgs kāds laiks arī pārkārtoties, īpaši tagad ziemas laikā, kad ir liels arī energoresursu cenas. Bet tāpēc valdība ir arī sniegusi juridiskajām personām atbalstu šajā, un es domāju, ka vēl mazs laiks, un es domāju, mēs pielāgosimies arī uzņēmēji tiks pāri šim solim, ka ir jāmaksā tātad likumiska minimāla alga. Un starp citu, bezdarbs ir mazākais šobrīd valstī, tā kā es domāju, arī šis jautājums mazliet liks uzņēmējiem sakoncentrēt savus spēkus. Vienmēr aktuāls jautājums, protams, ir arī par
ģimenēm, kā stiprināt un palīdzēt tām ar atbalstu. Kāds ir plāns, lai stiprinātu ģimenes ar bērniem? Kāds finansējums varētu šim tikt iezīmēts? Šobrīd tāds liels, varbūt lielākais mērķis ir palīdzēt tieši bērniem, kas ir ārpus normālas ģimenes, kur atrodas pie aizbildņiem vai audžu ģimenēs, bet mans mērķis, varbūt tāds politiskais, ir izveidot agrīnā preventīvā atbalsta sistēmu, kas būtu domāts visām ģimenēm. Tas varbūt nebūtu tik daudz tieši labklājības uzdevums, tas būtu sakoordinēt ļoti daudz iesaistītās puses un palīdzēt bērniem jau agrīnā stadijā konstatēt kādas uzvedības vai cita veida traucējumus. Jo šobrīd mēs ļoti ar to iepaliekam, un jo ilgāk mēs nenovēršam bērnam kādas šādas lietas, tad tas arī ievelkās uz viņu veselību. Tad ļoti sāpīgi jautājumi daudz gadu garumā ir sistēmas bērni un arī tā dēvētie mūžīgie bērni. Tur ir problēmas gan ar finansiālo nodrošinājumu, gan ar iekļaušanos sabiedrībā, ar aprūpu un tam līdzīgi. Kāda ir jūsu mērķa attiecībā uz šiem tematiem? Jā, par mūžīgiem bērniem ir daudz runāts, arī par aprūpētājiem. Es arī esmu paredzējis finansējumu asistentiem, personām ar īpašām vaidzībām, palielināt viņiem atalgojumu. Cik lielā mērā? Vairāk nekā minimāla alga. Es arī negribu spekulēt šobrīd ar summu, bet tā būtu vairāk kā minimāla alga, jo arī šobrīd viņi saņem nedaudz virs minimālās algas. Tas ir skaidrs, ka ar šī likuma izmaiņām arī tur ir jāceļ algas viņiem, bet mūžīgo bērnu jautājumā tur ir gan juridiskais aspekts, ko var uzlabot, bet ir skaidrs, ka pavisam rīcības spējušiem cilvēkiem nevar atņemt. Nu, ir jādomā, kā varam mēs šo pārēju no 18 gadu vecuma padarīt nu, tādu plūstošāku, lai vecāki to neizjustu tik krasi, bet viņi varētu saņemt vēl ilgāk pakalpojumus. Tā pašā laikā kļūstot arī bērniem pieaugušiem, mēs varētu mainīt šo pakalpojumu veidus. Tev pašā laikā runājot par sistēmas bērniem ārkārtīgi tādu, nu, asisto situāciju iezīmē nesen kolēģi raidījumā aizliegtais paņēmiens, kur bija stāsts par vienu puisi, kuram paliek 18 gadi, viņam valsts aprūpe viņam līdz ar to arī beidzās, viņam jāsāk dzīvot pašam savu lielo dzīvi, un nu, tas ir ārkārtīgi sarežģīti, lai neteikt vairāk. Sociālais darbinieks, kuram vairāk nekā 100 dažādu klientu, kurš īsti nespēja ar to tikt galā, mājoklis īsti arī nav pieejams šim te jaunietim. Un skaidrs, ka pie šiem ļoti sarežģītajiem apstākļiem tas jautājums, par ko tad tas jaunietis veidosies, jo kā pieaudzis cilvēks ir ļoti, ļoti atvērts jautājums. Vai jums ir kāda vīzija par to, kas notiek ar sistēmas bērniem, kā viņi ieiet lielajā dzīvē? Sistēmas bērniem ir liels izaicinājums gan valstī, gan pašvaldībai pielāgot viņu vajadzībām un ģimeniskai vidē pietuvinātus dzīves apstākļus. Un, jā, mums ir aizsākušies liela Eiropas projekta, bet ir jautājums, vai pašvaldības būs spējīgas un varošas viņus turpināt, jo bez šādu ģimeniskai vidē pietuvinātu mājvietu esamības būs ļoti grūti noteikti palīdzēt gan vecākiem, gan arī bērniem. Un tā ideja ir, ka varētu šādiem bērniem izveidot dzīvokli, kur viņi dzīvo jau sākotnē, un tad arī viņiem kļūstot pieaugušiem, viņi varētu šajā dzīvoklīte arī dzīvot. Es nezinu, kā man veiksies. Es zinu, ka izaicinājumi ir milzīgi, un es konkurēju zināmā mērā kā ministra arī ar citu ministriju vajadzībām, bet man šķiet, ka cilvēks un viņa vajadzība, viņa ikdienas vajadzība ir ārkārtīgi svarīga. Mēs nevaram atlikt šādas lietas. Es zinu, ka būs jāpacīnās par nozari, bet nu, es ļoti domāju, ka cilvēks centrā Latvijā ir tā lieta, bez kura mēs nevarēsim turpmāk veidot ne konkurēt spēju, ne arī tautsaimniecības izaugsmi. Liels izaicinājums noteikti arī noturēt cilvēku resursus nozarē. Kāda ir situācija, cik daudz trūkst šobrīd nozarē, cik ir brīvo vakanšu? Un pats svarīgākais, kā tad piesaistīt jaunus labklājības nozarē? Jā, labklājības nozarē vakanšu ir gan daudz, jo nav noslēpums, ka tur arī ir liela daļa cilvēku, kas strādā ne par tām lielākajām algām, un tāpēc arī es šajā budžetā es izvirzīju prioritāti par rūpēties par tiem cilvēkiem, kas rūpējas par citiem. Jo mēs bieži runājam, protams, par visām vajadzībām, kas ir labklājības nozarē, bet tie cilvēki, kas veic šo darbu, arī izdeg, nogurst, un jāsaka arī pat tādi ne tikai aprūpētāji, kuriem varbūt nav tās lielākās algas, bet arī tādi cilvēks rēķina mūsu pensijas, un pagājušā periodā rēķināja ar atbalstu energokrīzē un mājokļu pabalstu Valsts sociālā apdrošināšanas aģentūrā. Viņi ir gatavi meklēt darbu lielveikalos, lai viņiem nebūtu jāizdeg, un lai tas atalgojums būtu konkurētspējīgāks. Tā kā es ceru, ka man izdosies arī panākt šim mērķim vajadzīgos resursus. Skaidrs, kā jūs jau minējāt,
ne, vienmēr var runāt par lielāku summu, bet ir vajadzīgi mums šie cilvēki, mēs nevaram atļauties zaudēt speciālistus, kas šo ļoti sarežģīto sistēmu spēj aprēķināt.